Jēzus debesīs joprojām kalpo mums. Ko tu tik pārdroši te runā? A, kā draudze? Dziedāšanas skatuvīte Instagrams. Nu, tik pamēģini. Mums pilnīgi bailes paliek. Kur tu mutu var vajag? Cik tev var ciest, cik tev var būt? Dievs tevi svētīs. Dievs ir brīnišķīgs un mēs nepārstājam par viņu runāt un brīnīties. Priekš manis viņš ir ļoti, ļoti ilgcietīgs. Ļoti, ļoti pacietīgs un pacietīgi darbojās ar mani. Es nezinu, kā ar tevi, bet es arī tā domāju, cik tu, Dievs, esi nu, žēlsirdīgs un kā tu izproti visos sīkumos, kā tu gribi palīdzēt, kā tu gribi nostiprināt, kā tu dod šo cerības spēku, tu dod un... ka tev ir ļoti labas domas, jā, Bībelē teiks, ka ļoti labas domas. Un tāpēc mēs arī redzam, ka mēs lasam arī Salmu un mācītāju vēstuli. Te ir runāts par Dievu, par viņa spēku, par viņa varenību. Bībelē teiks, gala iznākums no visa ir šāds. Bīsties Dieva un turi viņa baušas, jo tas pienāks katram cilvēkam, jo Dievs tai tiesā, kas nāks pār visu apslēpto, pasludinās savu spriedumu par visu notikušo, vai tas būtu bijis labs vai ļauns. Tātad Salmons mācītājs centās izprast, tad kāda dzīves jēga vispār ir. Mēs skrienam, mēs strādājam un pūlamies. Un viņš saka vienu tādu, ja jūs lasījāt Salmona mācītāja vēstuli, pamanījāt tur, kāda galvenā viņa doma ir. Galvenā doma ir tā, ka strādāt tev vajadzēs veikt kaut kāds liels piepūlis, bet iemācies visā tanī tomēr priecāties. Mēs cilvēki esam, bieži vien tā arī sakam, kad pat veikalā ieejam. Sakiet, vai jums nav piena? Un es bieži, kad man nāc uz veikalu pēc kamerām, velo kameras. Saka, lūdzu, vai jums nav kameras? Es saku, kāpēc jūs sakat, nav kameras, vai jums ir kamera? Cilvēks jau tā kā, nu, laikam, ka jums nav. Un tā kā man atkal atteiks, man atkal pateiks, nē, nevaram palīdzēt. Un mēs esam daudzreiz dzīvē bijuši aplausti. Un tāpēc mēs bieži pat baidamies kādam pajautāt, mēs baidamies kaut ko iesākt, tāpēc, ka es negribu to sāp, es negribu būt aplausts. It īpaši tiem bērniem, kuri auguši tādā atmosfērā, kur neteica, tev izdosies, nekas pamēģina vēlreiz, bet kur teica stulbenis, teica, tu neko nemāki, tu neko nevari. Un, protams, tas ļoti stipri iedzēlās cilvēku sirdī, un tad rodās tas kompleks, un tās bailes sadzirdēt atkal to vārdu, atkal to bargo vārdu, varbūt tie bija skolotāji, kas tā runāja uz tevi, varbūt tas bija treneris, kad tu sportā kaut kādā gāji un tev teica, ka tu vispār to esi tik vājuši, ka tu ne to sportu veides izvēlies. Un bieži tādi momenti ir bijuši un tas, protams, ļoti stipri iespaidot cilvēku tālāko gaitu. Un tāpēc, kad es lasu par Jēzu 53. Nodaļā esais grāmatai teiks, ka viņš uznesa mūsu slimības savā miesā un ar viņa rētām mēs esam dziedināti un viņš paņēma arī mūsu vājības. Tāpēc es ticu, ka ir tās fiziskās slimības, ja, un ir tās iekšējās vājības. Tās ir tās rētas, tas ir tas, kas iekšā jābūt, kam jābūt ir dziedinātam. Tāpēc Dievs spēja dabūt to, kas tevī iekšā gadiem ilgi ir stāvējis, ir bijuši tādi cietokšņi, Sātans ir dziļi tādu savu urbi, ieurbis tevī, un viņš ielaidz ir tevī savas saknes, un tāpēc Tēvs saka, ka visu, ko neesmu mēs dēstījis, es to visu ar saknēm izraušu ārā. Tāpēc viņš saka, no jūsu puses lai nav tikai nekāda rūkta sakne palikusi. Tāpēc, ja tu jūti, tev ir kaut kāds rūktums, tev ir kaut kāda nepiedošana, tev iekšā tu nesā uz kādu cilvēku kaut ko tādu, zini, kā saka, bet tas jau bija tā, bet viņš jau tiešām, viņš takši, bet takši bija tas noticis. Un es takši biju netaisni apmelota vai apmelots, un es tādu pārestību esmu pacietis, bet par ko? Es takši savā dzīvē centos pēc tā labā. Es takši tur nebiju vispār vainīgi, un cilvēks ir ļoti stipri saņēmis tādu iekšējo rētu, un tā rēta, tas ir, zini, kā tāda vieta, kur tieši mušas arī sēžās uz to rētu. Tu esi, ka tur sulojās.
Un tāpēc Sātans atrona to rētu, un viņš arī tur sūta savu infekciju. Varbūt arī pat līderi, viņi var būt tādi ievainoti. Viņš ļoti ir kontrolējošs, viņš baidās, ka pat cilvēki, aizējot no viņa, caur to viņš iegūst kaut kādu atkal to mazvērtības kompleksu, atkal tā rēta būs atkal ietriekt viņā. Viņš nevarēs būt paties brīvs. Zini, skaties uz Jēzu, viņš bija ļoti brīvs, pareizi. No viņa aiziet cilvēki, un viņš nevien nenolādēja. Ka jūs iesiet uz eili, ka jūs aiziet no manis, kur ir tā kunga gars, tur ir brīvība. Tur ir brīvība, ja? Kā arī mana sieva, viņai neesmu kāzu dienā pateicis, nu, tik pamēģini kaut kur pa labi, pa kreisi, vai pamēģini no manis aiziet. Tu zini, kas ar tevi būs atradīšu un nezinu, ko izdarīšu. Ja? Bībelē teiks, ka baiļu nav mīlestībā. Bet pilnīga mīlestība aizdzen bailes, kas baiļojas, viņš vēl nav pilnīgs mīlestībā. Tā ir rakstīts 1. Jāņa 4. Nodaļa. Ar to mīlestība ir pie mums kļuvusi pilnīgāka, ka mums ir droša paļāvība tiesas dienā. Jo kāds viņš ir, tāda arī mēs esam šinī pasaulē. Mīlestība, tas ir Dieva gars manā dzīvē. Es esmu iedevis šim garam valdīt par savu prātu, par savu sirdi. Un šī mīlestība, viņa arī mani patiesi formē Kristus līdzībā, tāpēc arī esmu šajā pasaulē tāds, kāds ir Jēzus. Vispār reliģijas gars, viņš ir ārējs, viņš ir strukturēts un viņš ir ar prātu veidots. Saproti, kas ir farizeji? Viņi visu darīja ar prātu, viņi visu aprēķināja. Jēzus mums nav izdevīgs. Un, saproti, viņi staigā pa tiem prāta labirintiem nevis ar ticību, sirds ticību, bet ar to, kā viņi to redzēja, kā viņi to izprata tikai ar galvu. Ja? Bet ko Dievs grib, lai mēs varam paļauties uz viņu, lai mēs varam staigāt mīlestībā, būt gara vadīti, un tādā veidā, ka tas ir no iekšienes, ja? Nevis no ārienes. Tāpēc izreiz tā, ka ārēji ļoti viss skaisti, bet kad tu esi pabijis tanī vidē, tur vienkārši tu redzi, ka tur ir lielas un ļaunas lietas. Tāpēc Dievs grib, lai mēs varam pilnībā paļauties uz viņu un esam pieauguši šajā pilnīgajā mīlestībā. Dievs mūs netur pie sevis, bet mūs pie viņa tur viņa mīlestība. Saproti? Viņa mīlestība mūs notur pie Dieva. Kur mums iet? Tev ir dzīvības vārdi. Mēs esam atzinuši, ka tu esi nācis no Dieva. Tādus darbus, kādus tu dari, nevar darīt neviens, ja ar viņu nebūs Dievs. Tad tā ir tā atklāsme, ka Jēzus ir patiesais Dieva dēls. Un kad tev ir atklāsme, tieši atklāsme tevi maina. Atklāsme tevi dara brīvu. Tāpēc, ka tā atklāsme, tas ir dzīvais vārds, kas ir izdagājis no Dieva mutes. Un Bībelē teica, ka vārds tapa miesa un mājoja mūsu vidū. Iesākumā bija vārds. Tad, ja tas vārds atnāk manā dzīvē, tad es lasu vārdu, man tas iekrit sirdī, tas iekrit sirdī. Saprot, tas paliek par maniem dzīves vaduļiem. Un tas paliek par manu miesu, tas paliek par manu domāšanas veidu, tāpēc, ka es redzu, šī patiesība mani pārliecina. Un šādi pareizi domāt, un šādi pareizi rīkoties. Un kad tev atnāk tā atklāsme, tā rēma tavā sirdī, aiz viņas stāv Dieva gars. Tad viņš tev palīdz caur situācijām, caur kurām tu iesi, tāpēc, ka Dievs tev atklāja tieši šo patiesību uz šo brīdi, tāpēc, ka rīt vai caur nedēļu vai pēc divām nedēļām tev būs dzīves situācijas, kurās tu varēsi pielietot to, ko tev Dievs ir atklājis. Vai atkal kaut kas pacelsies tevī tāds, kas tevī bija iekšā, un Dievs caur apstākļiem viņš pacels to ļaunumu, kas ir tevī, lai tu varētu ieraudzīt Dievu vārdu gaismā to, ko tev Dievs atklāja, ka tā Dievs grib. Un tad tu lūksi Dievam piedošanu, jo tieši caur piedošanu mūsu dzīve arī mainās, un Dievs tevi darīs brīvu caur savu patiesību.
Tāpēc tā patiesība viņai ir jāiet mūsos, un mums ir jāielaiž viņu sevī. Un tāpēc teikts tālāk, 18. pantā, baiļu nav mīlestībā, bet pilnīga mīlestība aizvien bailes. Mēs jau tikko teicām, kad, kas tad galvenais ir dzīvē? Dievbība. Bet tās ir tās svētās bailes pazaudēt Dieva klātbūtni. Tās ir tās bailes izdarīt Dievam sāpīgi. Dievs reaģē uz manu dzīvi. Es negribu, lai viņš ir apbēdināts. Ziniet, ka Dievs var būt apbēdināts. Viņš var būt apbēdināts. Tāpēc, ka tu nepaklausīgs esi, tāpēc, ka Dievs tev grib pašu labāko, tu izvēlies kaut ko tādu ošķirīgo. Un Dievs saka, es tieši tā cenšos priekš tevis. Un tu domā, ka es esmu ļauns, tu man neusticies. Zini, tas ļoti apbēdina, tas negodā Dievu. Tieši negodāšana, zini, kas ir negodāšana, tas ir šaubas. Dievs kaut ko saka, vai viņš izdarīs? Tad tu negodā Dievu, tu godā ar savu mēli, ar savu muti. Dievs ir vārens, Dievs ir spēcīgs. Bet Dievs saka, nē, ne tavus vārdus es sagaidu, bet es redzu tavu ikdienu, tāpēc, ka īstie dievlūdzēji pielūgs Dievu garā un patiesībā. Tāpēc tas nebūs tikai tad, kad mēs esam uz skatūs vai jūs esat šeit zālē, bet tad, kad tu ikdienā staigā, Dievs redz, kādus vārdus tu lieto. Dievs redz, kā tu uzticies uz to balsu, kura runā uz tavu dzīvi. Tad, kam tu vairāk tici savām izjūtām, ja tici šai pasaulē, tici savai pieredzei, man jau nav sanācis, tā jau man bija teikuši, kas man jau dzīvē nekas labs nesagaida, pēc tavas ticības tev būs. Ticība ir stipra pārliecība par neredzamajām lietām. Tātad tu pārliecināts esi par tām lietām. Ja? Un tātad tās neredzamās lietas arī, viņas arī atnāks tavā dzīvē, tāpēc, ka tu arī pievilks to savā dzīvē. Ienaidnieks, ja tev ir nepareiza ticība, ienaidnieks arī pievilks nepareizas lietas tavā dzīvē. Tāpēc ļoti jābūt uzmanīgiem. Ja tas nav tā, kā Dievs saka, ja tas nav kā kungs vēlas, tad man tas ir jāpasaka, nē, es šo te lietu es lieku malā. Un tāpēc redz, te rakstīs tā, pilnīga mīlestība aizdien bāls, tātad tas ir svētais gars manā dzīvē. Tā ir tā mīlestība, kas mani piepilda, jo bailēm ir mokas. Tātad cilvēks nejūtas savā aicinājumā, cilvēks nejūtas tādā zini, ka viņš var būt kreatīvs. Zini, cilvēki daudzi tādā reliģiozās važās iekrituši, viņiem ir tāds reliģiozs bailes no mācītāji. Es zinu, ka agrāk jauniešos mēs tā, viens, divas māsas bija tāds, un viņas dalījās, saka, mēs, kad redzam, nāk klāt, tas mans tāds sievstāvs, viņš bīskaps, viņš iet, saka, mums pilnīgi bailes paliek, viņš nāk klāt, mēs tāds grēcīgas jūtamies tā. Zini, bet tad, kad mums ir šī pilnīgā mīlestība, tad mēs nemokamies, mēs esam brīvi, mēs kalpojam Dievam nevis no tā, ka mēs baidamies, ka viņš mūs nosodīs, ka viņš mūs uz zēlu aizsūtīs. Ja? Tātad atkal tā nav mīlestība, tas atkal ir kaut kāds verdzības gars. Bībele teiks, jūs neesat saņēmuši verdzības garu, lai atkal Kristu bailēs, Romiešiem 8. Nodaļā. Tātad verdzības gars, mēs iekrītam bailēs. Ai, laikam neesam pietiekami labi strādājis. Ai, šodien tik daudz. Ai, pavadīju laiku tā tukšā. Daudz bija lieki vārdi. Maz bija lūkšanas, maz bija lasīšanas. Tagad nebūs svētība man. Dievs man nedzirdēs. Un zinu, mēs tā kā iekrītam tādā paštaisnībā. Un atkal ir bailes. Ja es šodien nomiršu, vai es būšu debesīs? Bailes. Vai tiešām man Dievs pieņems? Tāpēc redzite, it par to runas, par tām bailēm. Kas par bailēm? Vai tiešām es varēšu nostāties viņu priekšā, un Dievs pateiks, ienāc mans mīļais, mans uzticamais bērns. Ienāc savu kungu priekā. Vai tiešām es to varēšu sadzirdēt? Es taču zinu, kā. Tāpēc redzat, 7. pāns mums ir tas tā kā atbildi šim 18. pāntam. Te ir runāts par tiesu, te ir runāts, ka mēs stāsimies Dievu priekšā, un tāpēc tanī tiesā, kura būs taisna tiesa, par kuru mēs arī Salmona mācītāja vēstulē pašās beigās mēs lasījām tanī, ka tur ir teiks, ka Dievs visu tai dienā, visu viņš pacels, ko cilvēks bija darījis labu vai ļaunu.
tad viss būs. Un tāpēc nav nekas labāks, kā tomēr šeit virs zemes staigāt dievbijībā, staigāt Dievu priekšā un tanī visā tomēr būt brīvam un būt drošam un būt mierīgam un būt piepildītam un būt kreatīvam un dzīvot ar draivu, dzīvot uz pilnu klāpi, tā ieguldīties, lai tas viss būtu ļoti ietekmīgs. Un tāpēc, redz, te teiks, ka 17. un 18. pāns saka, lai jūs tā kā vēlreiz jums iesēdināt to rakstuvietu galvā, ar to mīlestība ir pie mums kļuvusi pilnīga, ka mums ir droša paļāvība tiesas dienā. Jau tagad ir par manu nākotni droša paļāvība. A mazums tev rīt, Andrīti, kaiņa paslīdēs. Ko tu tik pārdroši te runā? Bībelē nav teikts, kas stāv, lai bīstas, ka viņš nekrīt. Vai tad tā nav? Ko tu šodien var runāt par rītdienu? Rītdien vēl nav atnākus, nesaki hop, kamēr neesi pārlecis. Un tāpēc te ir tā lieta, ka es mīlu Dievu, man Dievs ir vairāk par manu dzīvi. Un visvairāk, kas mani biedē atzist šajā mīlestībā, palikt par sausu reliģiozu cilvēku, kurš vairs nedzird Dievu, kurš dara pienākuma dēļ visu, bet tas viņam nav sirdī. Iet man draugs ar dēlu, tēls jautā, tētīt, a kāpēc viņa tur logā sēž katru dienu tā tanti? Ir tāds tants, viņa stāsta par visiem vietējās avīzes. Var pieiet uzzināt par katru ģimeni visu, kas tur notiek. Viņš saka, tā, viņa sēž, viņas gaida savu miršanas stundu. Viņa gaida savu miršanas stundu. Un tā saprot, arī ir bez Dieva. Šodien pajautot, ot paņem no tavas dzīves Dievu. Martis reiz tā kaut kur aizbrauk māju, pārdosim, aizbrauksim uz kādu pilsētu. Kā aizbrauksim uz kādu? A draudze? A kā draudze? A kā kalpo Dievu? A kā, ja nekalpo Dievu, ja nebūtu Dieva darbā šeit virs zemes? A kāda jēga vispār tad? Šī mazajā caurumā tik bāzt. Kaut kā neinteresanti. Un tāpēc, kur mums iet? Mācīgs saka, tev ir dzīvības vārds. Tev, Dievs, ir dzīvība. Mēs ar tevi dzīvojam, mēs ar tevi piepildamies, mēs ar tevi mainamies. Tu mūs sūti, mēs ejam ļaunie gari, paklaus, tāds prieks ir. Cilvēki atbrīvojās. Vispār tas tik spēcīgi. Vispār cilvēku dzīves mainās, jo, kad viņi atbrīvojas, viņi tādi sakārtot paliek, viņiem paliek labi. Es redzu, ka mana dzīve nes citiem labumu. Tāpēc ir jēga dzīvot. Sev dzīvot ir baigi neinteresanti apnīkst. Tu to smērē, tu tur taisi tur visu. Bet viņš jau paliek vecāks. Nu, bet tu tur krēmus, kad vecāks. Laikam jāuztais operācija. Uzslīpē, muteslīgi taisās ciet tagad, tāpēc, ka uzvilk tāda, un tu visu laiku jūtais, ka esi diskomforta, ja tu tenī miesās eji. Bet saproti, ka tu dzīvo priež gara, jā, mūsu ārējais cilvēks, viņš nodilst Bībelē, teiks, bet iekšējās no dienas atjaunojās, tad atjaunojās Kristus līdzībā, tad mēs paliekam tādi, kādi mēs faktiski oriģinālā Dieva projektā bijām radīti. Un tāpēc redz, te ir teiks tālāk, baili nav mīlestība, bet pilnīgā mīlestība, tad mums nav pilnīga mīlestība, bet Dievs dod pilnīgo mīlestību, tas ir svētais gars. Aizdzen bailes, jo bailēm ir moks, kas baiļojas, nav sasniedzis pilnību mīlestībā. Tad tā ir tā lieta mūsu dzīvē, tad baiļojamies no kā, no pelēm, no žurkām, no tarakāniem, par ielu, pāriet, ne par to. Man bailes vispār, vai es aiziešu līdz galam. Man ir bailes vispār stāties Dievu priekšā. Kā tik viņš man nepasaka, kā toreiz klasē, vai par manu darbu, ko es biju darījis, mani nosodīja, un ka nebija viss pareizi. Un man tā kā bailes ir būt atraidītam, atkal atstumtam būt. Man bailes no tā ir. Tad tev nav tad pilnīgā šī mīlestība. Saprot, kad šis ir jautājums tāds, ka tu esi Dievu mīlestībā dzīvojuši, ka tevis piepild svētais gars, faktiski ar to mēs arī pārbaudam savu garīgo stāvokli, ka tu lūdz mēlēs, ka tu lūdz garā, vai tu izjūti to mīlestību, cerēt cilvēki jautā, vai man īstās mēles ir, vai es pareizo garu esmu pieņēmis, ja? Es pareizi jautāju, kāda augļa no tā, ka jūs lūdzat, jūs lūdzat mēlēs, ko jūs izjūtat? Mieru izjūtu. Tādu piepildījumu izjūtu, tādu ticības stiprinājumu izjūtu, tādu mīlestību izjūtu, mīlestību uz Dievu cilvēkiem. Es saku, jums ir svētais gars.
augļus, pēc augļiem mēs varam redzēt. Ja? Tāpēc ienādies vārdsarējus šaubīt. Un tāpēc ļoti svarīgi, lai mēs staigājam garā, lai mēs, tas ir tas mūsu indikātors, ka mūsos nav apslēpēts Dieva gars. Tad mums ir brīvība dot svētajam garam. Un tāpēc tad ir tā, ka mēs neskatāmies uz sevi, mēs skatāmies uz viņu. Un mēs esam savienoti ar viņu. Un mēs tiesamies pēc tās pilnīgās vienmēr mīlestības. Dievs, es nevaru pats, tu man dod. Es nespēšu, tu man palīdz. Un tāpēc, redzi, arī romiešiem 8. Nodaļā ir mums droša tāda paļāvība dota, ka šī mīlestība būs tā, kuru palīdzēs mums tāda ne mūsu, mūsu beigsies, kā saka, mēs padzīvosim kopā kādu laiku, redzēsim viens otrā trūkums un mēs pārstāsim viens otru mīlēt. Bet tā mīlestība, dievišķā mīlestība, viņa mūs vieno. Maz kā atkāpiet, pasties, par to arī rakstīts, man gribās, lai jūs zinat. Bet viņš mūsu Dievs un Tēvs un mūsu kungs Jēzus, lai pašķir mums ceļu pie jums, un jūs, lai tas kungs dara vēl pilnīgākus, vairodams mīlestību, kas jūs vieno savā starpā, un ar visiem citiem tāpat, kā mēs jūs mīlam. Mīlestība vieno, tiešām mīlestība, naids, skaudība, apvainošanās, tas iekšējais tas rūgtums, tā ir tā rūgtā sakne Bībelē teiks, ka viņa mūs tieši atšķir vienu no otra un viņa padara mūs nabadzīgus. Caur to ienaidnieks arī piezogs un apzog mūs. Tāpēc redzi, Bībelē teiks tā, ko nu sacīsim par visu to? Ja Dievs par mums, kas būs pret mums? Viņš jau savu pašu dēlu nav saudzējis. Tāpēc apjauzuši savu prāta gurnus un modri būdami lieciet savu cerību pilnīgi uz to žēlastību, kas jums tiks pasniegt, kad Jēzus Kristus parādīsies. Tad man nav jādarēt, es zinu, es vienmēr uz to žēlstību, es tikai uz viņu paļaujos, es viņā paliku ar vien stiprāks un stiprāks, saprotot, ko Jēzus priekš manis izdarīs. Un tāpēc teiks tā, ko nu sacīsim par visu to? Ja Dievs par mums, kas būs pret mums, viņš jau savu pašu dēlu nav saudzējis, bet to par mums visiem nodevis nāvē. Kā tad viņš līdz ar to mums nedāvinās visas lietas? Kas vēl apsūdzēs Dievu izredzētos? Tad apsūdzība, tās ir tās bremzes, tas ir tas Sātana ierocis, tāpēc šeit ir teikts par apsūdzību. Tevi apsūdz sirdsapziņa, tevi apsūdz cilvēki, tātad mēs sirdsapziņu varam nomierināt ar ko? Ar patiesību. Cilvēks saka, bet tik un tā man sirdsapziņa moka, tātad tu netic patiesībai. Jo patiesība saka tā, ja atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticams un taisnis, ka viņš mums piedod grēkus un šķīst mūs no visas netaisnības. Tātad, ja es esmu atzinies, ja es esmu iznesis to gaismā, Dievs man to ir piedevis. Tad apsūdzētājs nāk un saka, nav piedots, nav. Tad tas ir grēks, tā ir neticība. Tā ir nepaļaušanās uz Dieva žēlstību. Ja, un tāpēc teiks tā, kas vēl apsūdzēs Dievu izredzētos? Tad ir apsūdzētājs, Bībelē teiks, ka viņš dienu un nakti apsūdz mūsu brāļus. Dievs pacietīgi klausās, viņš tik runā un tik runā, un viņš tikai rāda uz Jēzu. Sātnam paskaties, viņš ir viņus izpircis, viņš viņiem ir piedevis, viņš ir viņu advokāts, viņš ir viņu starpnieks, viņš ir aizlūdzējis, tāpēc es viņus svētu, tāpēc es viņiem palīdzu, tāpēc es viņus vārdus esmu ierakstījis dzīvības grāmatā un šos vārdus neizdzēšu. Saproti? Tāpēc, ka viņi ir pateikuši Jēzu, tu esi mans kungs, tu man piedod grēkus, tu ienāc manā dzīvē, man nekas šai dzīvē nav dārgāks kā tu, neviens man nepalīdzēs iet debesīs, tikai tu, Jēzu. Jo Bībelē teiks, es esmu ceļš patiesību dzīvi, neviens netiek pie tēva kā viens caur mani, ne caur labiem darbiem. Neviens netiek pie tēva kā viens caur labajiem darbiem. Nē. Kā viens caur labo domāšanu, pozitīvo. Nu nē. Protams, tas ir pozitīvi, ka tu zini, kas ir Jēzus tavā dzīvē. Tas ir, protams, laba lieta, bet nevis tas, ka tu ar kaut kādiem centieniem, kaut kādu meditāciju, tas viss ir vēlnišs, tas nav no Dieva. Un tāpēc reizi teiks tā, kas vēl apsūdzēs Dievu izredzētos, vai Dievs, kas mūs taisno, kas mūs pazudinās? Vai Kristus Jēzus, kas ir nomiris, vēl vairāk, kas ir augšām cēlies un ir pie Dieva labās rokas, kas arī mūs aizstāv? Jēzus debesīs joprojām kalpo mums. Varu pateikt amēn.
Tā ir. Nav, kad viņš nosēdies uz troņa un gaida, kad tad viņa ienaidnieki būs nomest par pamestu viņa kājām. Tas būs, bet viņš joprojām ir savas miesas glābējs. Jēzus, viņš teica, es celšu savu draudzu, un Elis vārtiem tad nebūs uzvarēt. Tā draudze esi tu un es. Un tāpēc viņš mūs glābs reiz no nepareiziem cilvēkiem, no nepareiziem lēmumiem. No tā, ka jau cerības spēks zūd, vispār mājas nav spēka. Es nevarēšu. Dievs to redz. Viņš tev hop, kaut kādu atbild uz lūkšanu. Likās, ka Dievs man nezina. Hop, un atnāk atbild. Fū, atkal parādās šī ticības liesma. Iedod liecību kādu dzirdēt. Svētrunu. Un vispār rakstos izlasīt kaut ko tādu. Vai praviets atnāk un pasaka, tā saka tas kungs, mans bērni. Manu bērni. Es tev šito. Dievs uz mani runā, viņš man nosauc par bērnu. Tad, un tas uzreiz tā mierina, tad es viņa bērns, man likās, ka jau neesmu viņa bērns, ka viņš jau man ir laikam izdzīns ir no savas ģimenes, zini, bet man patīk tas vārds, ka kaut Dieva bērni, viņi nav pilnīgi, bet viņi jau pilnībā ir Dieva bērni. Tad mēs esam pilnībā viņa, un viņš mums, kaut mēs, mūsu bērni nav pilnīgi, bet mēs viņus nekad nedzenam ārā no ģimenes. Mēs pie viņiem strādājam, un mēs viņiem gribam to labāko. Un tāpēc te teica, kas mūs pazudinās? Vai Kristus Jēzus, kas ir nomiris, vēl vairāk, kas ir augšām cēlies un ir pie Dieva labās rokas, kas mūs aizstāv? Tad viņš mūs aizstāv, ir kā tas, kuram ir pamatojums aizstāvēšanai. Ne vienkārši viņš tā kā ir cerējis mamīts, dēniņš, tu sataisi briesmas skolā, un mamīta aizskrien un saka, mans dēliņš neko nav darījis. Un zin, tāda aizstāve. Un kā nav darījis? Nē, nav darījis, tas ir tas tur Pēterīts, mans Jānis neko nav darījis. Un zini, un nav pamatojuma. Šodien Jēzus ir pamatojums tam, ka viņš mani var aizstāvēt, ir Jēzus rētas. Un tāpēc, ja es izvēlos Jēzu, tad visu laiku ir Sātanam mute ciet, tāpēc, ka es paļaujos uz Jēzu, es paļaujos uz viņa rētām. Un tāpēc tas ir tas pamatojums, kāpēc viņš var man aizstāvēt. Viņam ir, tā nevar būt tā, klusē Sātan. Kur tu muti var vaļā? Tā nav. Ir argumentam jābūt garīgā pasaulē. Kāpēc tu viņu aizstāvi? Kāpēc? Un Bībelē teiks, ka bez ticības Dievam patikt nevar. Ja mēs tā, nekas automātiski nenotiek, ziniet. Taisnais, Bībelē teiks, no ticība, no savas oriģinālā, tur teiks, mēs skatāmies Amosa grāmatā, no kurienes tas nāk, ka taisnais no ticības dzīvos, ja? Bet faktiski Amosa grāmatā teiks, taisnais no savas ticības dzīvos. Zini, var ar tēta ticību dzīvot, var ar mācītāja ticību dzīvot, bet tas pietrūks. Tev jābūt savai ticībai. Tā ir tā ticība, kas tev ir dota no Dieva, un tā ir tā ticība, kura tev dod iespēju būt tuvās attiecībās ar viņu un paļauties uz viņa vārdu, paļauties uz viņa žēlstību, paļauties uz viņa upuri, paļauties uz to, ko viņš izdarījis tavā dzīvē, ka viņš tevi piedevis grēks, ka viņš tevi ir atzemdinājis no augšienes, ka tu tagad esi savienots ar visu varu no Dieva. Un tāpēc gaisma ir uzvarējusi tums, tāpēc tu vari droši dzīvot šajā paļāvībā uz Dievu. Un tu redzēsi, ka Dievs pavadīs tev pa šo dzīves ceļu, un viņš tev dos uzvaru pēc uzvaras. Un tu vēl teiksi tā, vai Kristus Jēzus, kas ir nomirs, vai vairāk, kas ir, jā, kas aizstāv, jā, un 35. pants, kas mūs šķirs no Kristus mīlestības? Jā, tad vēl nākošais uzbrukums. Sātans grib mūs atšķirt no šīs mīlestības. Tad grib, lai mums nav mīlestība uz Dievu, lai mēs esam sarūknāti par to, ka kāpēc Dievs mani nepasargāja dzīves ceļā, kāpēc man bija tādi grūti brīži, tādi kritieni, kāpēc es biju apmelots vai apmelota, un kāpēc es biju sāpināta. Zini, ja Jāzeps tādus jautājumus uzdotu, viņš nenolikt eksāmenus, viņš nevarētu būt sagatavots tā, kā viņš bija sagatavots pa tiem 13 gadiem. Ziniet, no 17 gadu vecuma Jāzeps bija pārdots. Atrodoties bedrē, nemaz nelikās, ka Dievs kaut ko labu par viņu domā. Pēc tam atstums no saviem brāļiem. Viņš gribēja labu brāļu, viņš atnesa apjautāties, kā viņiem iet, atnesa ēdienu no tēva. Nā, viņš bija paklausīgs tēvam, viņš bija ļoti neatlaidīgs, viņš viņus meklēja, kamēr viņus atrada, kur tad viņi gana. Un pēc tam atradās Potifara namā. Viņš atkal bija apmelots, bet viņš tajā Potifara namā daudz ko iemācījās.
Saproti, ka tu esi kaut kādos grūtojos apstākļos, ja? Nesēdi savā gliemežu vāciņā un neraudi tādā ziņā, ot es tāds nabadziņš, bet viņš atrodas Potifara namā, viņš darīja darbus, kurus viņš mājās nedarīja. Noteikti. Viņš sāka tur kalpot, viņš sāka tur darboties, viņš sāka tur apgūt to, par ko viņš ir iecelts. Tad kas man jādara? Dari to, dari šito. Nu, es nekad to neizdarīšu. Nu, es pamēģināšu. Un viņš sāka darboties, un Bībelē teiks, ka tas kungs bija ar viņu. Un visu, ko Jāzeps darīja, viņš deva viņam izdošanos, labi izdoties. Tātad es gribu šajā vietā, kur es tagad atrodos, gribu, lai šī vieta uzlabojās. Ot tāds mērķis, tad es neraudu, mēs tādi nabadziņi, mēs tādi neveiksminieki, ot visiem tā, mums šitā. Viņam nebija tā. Ok, šeit es kalpošu, Dievs būs ar mani, Dievs svētīs, un cerēt cilvēku sakot, man tur izskats ne tāds. Jāzepam bija skaists izskats. Un nezinu, kad tas ir par svētību, kad cerēt ir par ļaunu. Uz viņu meta skatu sievieti. Cits saka, ot jums izskatīgajiem jums ir vieglāk dzīvot. Ot tev tur tādas kājas skaistas ar tevi vieglāk. Tam man vislaik kāds svilpo tur aizmugurē. Cerēs ir pārbaudījumi. Tāpēc, zini, nekad nevajag paldies Dievam par to, kas ir. Paldies Dievam, es pateicos. Bet redz, bija atkal pārbaudījums, bija uzbrukums. Un interesanti, ka viņš pagājušos visus šos eksāmenus izgāja cauri. Un, protams, kā es jau esmu teicis, ka tas bija it kā visas gājus laiku viņam uz leju un līdz cietumam, bet redz, tas tomēr bija, viņam nelikās, ka tas ir tramplīns, bet viņš bija pacietīgs, viņš bija mierīgs. Viņš zināja, ka es esmu Dieva rokās, un beigās Dievs viņu, caur šo tramplīnu, ka es jau nometnē teicu, jā, var nevien pirmā reize šī atklāsme ir, ka tas bija tā kā tramplīns, tā bija tā sagatava 13 gadus, lai viņš varētu uzlidot līdz otrajam Ēģiptē, Un pēc tam, kā mēs varam tur lasīt, un pēc gadiem teologi ir aprēķinājuši, 80 gadus viņš kalpoja Ēģiptē. 80 gadus. 13 gadus sagatavu, pēc tam 80 gadi kalpošana. Tātad ir sagatavis darbs. Ja šis sagatavis darbs nebūtu tik labs, tad nebūtu arī tālāk tik laba kalpošana. Bet Dievs māk katru cilvēku sagatavot noteiktam darbam. Un to, ko viņš ir paredzējis, viņš izdarīs un viņš aizvedīs mūsu līdz galam. Varbūt mēs nevis sapratīsim, bet redzam, ka Jāzeps nepārstāja mīlēt Dievu. Un tāpēc teiks tā, vai ciešanas tad, kas mūs šķirs no šīs mīlēt? Tātad ciešanas, tas ir tas pirmais. Manā dzīvē ciešana, cik tā var ciest, cik tā var būt? Izbailes, atkal kaut kādas lietas, kaut kādas trūkumi, vai samaksāšu, vai iziešu, vai dziedinās Dievs, vai šī problēma atrisinās, vai tās izbailes nāk, tāpēc, ka mēs neredzam, kā būs. Bet mums ir pieredze, ka bija, Dievs izveda, un Dievs arī šajā reizē izvedīs. Un tāpēc ir teiks tā, bāds, baidās cilvēki no tā, zina, ka jābūt badam, tā saka, gaidiet badu. Nu, kas ko gaida, tas arī sagaida to. Plikums, ja, briesmas vai zobens. Gluži kā ir rakstīts, tevis dēļ mēs ciešam nāvi augu dienu, mēs tiekam turēt līdzīgi kaujam avīm. Tātad pirmkristieši bija tādā garīgajā formā katru dienu sapulcēties, tā ir varbūt nāve. Varbūt tur atnāks, toreiz jau bija sauls, pēc tam Pāvils vajātājs, varbūt sauls atnāks. Ar savu komandu un mūs aizvilks un iemetīs cietumā, vai tā kā Stefana nomētās ar akmeņiem. Viņi bija tādā izpratnē, ka šodien varbūt pēdējā diena. Un tāpēc Dievs arī darīja daudz brīnums un zīmes, tāpēc, ka viņu lūkšana bija karsta. Viņi bija gatavi par ticību atdot savu dzīvi. Tas nebija kā tagad populāri. Kristietība, dziedāšana, skatuvīte, Instagrams. Varbūt tas tā kā foršets, ka es varu būt labu sievu, tāpēc, ka esmu kristieti vai kristietis, varu kaut ko to labu kaut ko iegūt priekš sevis. Toreiz tas bija, ja tu esi ticīgs cilvēks, tad iespējams, ka tu rītā mirsi, ja? Kā apustuļi mira. Ja? Bet viņi tik un tā saka, nē, visās šīs lietās mēs pārpārim paliekam uzvarētāji. Ne tas, ka uz mata galu ir tādas šaubas, a varbūt tomēr nenostāvēsim, a varbūt tomēr neaiziesim. Viņiem tāda bija drosme, tu skatoties uz viņiem, viņu nomātāt ar akmeņiem, sisti, vajāti, viņus meklē neirons, bet viņi droši ir. Pēters viņu no rīta sodīs, tā kā tikko Jēkabu nocirta galvu, bet rakstīts Pēteris 12. nodaļas grāmatā,
mierīgi gulēja. No rīta viņam jābūt ir notiesātam, bet viņš mierīgi iet gulēt, un viņš guļ. Tāpēc, ka viņš zina, ka viņam ir Dievs. Un viņš pasaka pēdējo vārdu, jo līdz šim Pēters bija no cietuma atbrīvots. Pēters līdz šim bija saņēmis no Jēzus vārda, ka tu būsi vecs un tevi vedīs uz turienu, uz kurien tu negribi. Viņam bija atklāsme par to, ko Dievs viņam grib pateikt uz nākotni un ko Dievs ir paredzējis. Tāpēc viņi dzīvoja šajās atklāsmēs, viņi zināja, apustulis Pāvils arī teica, ka jā, vāžas mani gaida, nāve, ne, tur, bet pateiks, tur cietums mani gaida, bet viņš saka, bet mana dzīve man nekādā ziņā nav tik dārga, lai sastādu nepabeigt savu ceļu un uzdevumu, ko esam dabūjis no Jēzus Kristus. Tas ir pasunāt Dieva žēlstības evaņģēli. Tātad viņš saprata, ka man galvenais ir uzdevums, man galvenais darīt to, ko tas kungs ir pavēlējis. Tad es par nāvis par nedomāju, viņa nav. Tā, tas vienkārši būs aiziešana, kā saka, uz mājām. Tātad es pabeigšu savu darbu. Ja, tāpēc viņiem bija atklāsme par debesīm. Ja, ja tev nav atklāsme par debesīm, ja tu dzīvo tikai priekš šīs dzīves, ja tev Dievs ir priekš šīs dzīves, tad tu esi nožēlojams cilvēks, tāpēc ka tu dzīvi visu laiku bailēs. Bet ja tu zini, ka nāve ir uzvarēta, ka tas ir lielākais ienaidnieks, tas ir visļaunākais, kas ar cilvēku var notikt, tas ir tā ir nāve. Nu, tur vairs neko nevar palīdzēt. Kamēr cilvēks dzīvo, vēl kaut kāda izeja ir. Kamēr cilvēks dzīvo, vēl var, viņš vēl nāk pie grēksots, vēl var kaut kas izmainīties, bet kad cilvēks ir nomiris, izmainīt neko nevar. Un saprot, un ja es saku, nāvi ir uzvarēta, šis ienaidnieks ir uzvarēts, tāpēc tev ir dota mūžīgā dzīve, tāpēc dzīvo kā mūžīgās dzīvības mantinieks un pilsonis. Un tāpēc viņi tā dzīvoja, ka var man mantu atņemt, man var miesu nosist, bet mans gars būs vienmēr savienots ar manu kungu, tāpēc esmu piedzimis no augšienes. Ja? Un tādā veidā ir tā, kā mēs arī esam runājuši atklās grāmatā 12.11, ka viņi to ir uzvarējuši ar savu liecības vārdu, ar Jēzus asinīm un nav savu dzīvību mīlējuši līdz nāvei. Tad mēs uzvaram sātanu ar savu liecību. Mēs apliecinam to, ko Jēzus ir izdarījis. Tātad tas ir tā uzvara, kad es liecinu, ka Jēzus man ir piedevis. Jēzus man ir pieņēmis. Mans vārds ir reiz dzīves grāmatā. Man ir Jēzus asinis, kuras man ir nomazgājuši. Un es savu dzīvību nemīlīs nav. Ka es tagad vai nu Kristus, vai nu man dzīvību. Kristus. Tāpēc man dzīve nav pirmajā vietā. Man pirmā vietā ir Jēzus. Un tāpēc es teiks, paliekam uzvarētā, ja? Tā spēkā, kas mūs ir mīlējis, tāpēc esmu pārliecināts, ka ne nāve, ne dzīvība, tātad nāve, redz atkal, lielākais ienaidnieks kā pirmo atkal iecēla. Kas varētu lielākais uzbrukt nāve? Nāves dēļ tu gatavs esi aiziet, lai nenomirtu pie vārdotājas, pie ekstrasensa? Nē, neiešu tie velna kalpa. Ja man Dievs nepalīdzēs, kāpēc man jāiet pie velna kalpa pareizi? Tāpēc dēļ nāves, lai nenomirt, es darīšu visu, es atteikšos no Kristus, es visu, man kad tik vēl pāris gadus padzīvot. Redzi, nē, tāpēc teiks tā, tāpēc esmu pārliecināts, kā ne nāve, ne dzīvība, ne eņģeļi, ne varas, ne lietas esošās, ne nākamās, ne spēka, ne augstumi, ne dziļumi, ne cita kāda radīta lieta mūs nevarēs šķirt no Dieva mīlestības, kas atklājusies Kristu Jēzu mūsu kungā. Nekas. Pauls saka, ja pat eņģels atnāk un saka kaut ko ne to, ko esam teicis, tad varbūt arī būs kaut kāds atklāsmes, viltus atklāsmes par pēdējiem laikiem, lai izredzētos novest no ceļa. Bet Dievs saka, ja jūs turaties pie Kristus, ja jūs staigājat viņā, tad visas šīs lietas nespēs šķirt no Dieva mīlestības, kas ir atklājusies kur? Kristu Jēzu mūsu kungā, Dieva mīlestība. Jā. Tātad tas ir tas, kas nevar būt apšaubīts. Un ja tas nevar būt apšaubīts, tad tā ir uzvara. Tas tev būs dots arvien vairāk un vairāk, tāpēc mīlestība viņa apklāja, mīlestība viņa visam cer, viņa tic. Tātad, ja tev ir mīlestība, tev ir motivācija tālāk dzīvot. Pat upurējot ar savu komfortu, pat ejot uz to, kas tev liekas nav izdevīgi, bet tu mīli Dievu tautu, tu mīli cilvēks, un tāpēc tu gatavs esi pakalpot. Un tad, kad tev šis likums mīlestības strādā, tad labprātīgu devēju Dievs sāk mīlēt. Tu sevi esi atdevis pēc Dieva prāta cilvēkiem, un Dievs redz, ka tu to labprātīgi esi izdarījis. Kāpēc? Tāpēc, ka tu to dari mīlestībā. Un kad tādus upurus Bībelē teiks, Dievs pieņem, un tad tas būs tas, kas atnesīs tavā dzīvē
sēšanas un pļaušanas likumu. Tu iesēji, un tu redzēsi, ka atnāks atpakaļ daudz vairāk. Dievs tevi svētīs finansiāli, garīgi, materiāli ar draugiem. Tu atstāji vecos tos pasaulīgos draugus. Dievs tevi iedos īsts un patiesi un daudz vairāk. Tāpēc Dievam ir visa kā diezgan. Tikai turumies pie viņa. Pievienojies Solis TV WhatsApp grupai. Sūta SMS vārdu iedvesma uz numuru 25452246. Pēc pievienošanas saņems jaunākās iedvesmas un raidījumus katru darba dienu. Paldies par uzmanību. Visu labu!